Re, viss ēters ir te! Bet Baltijā veikt ikgadējā visu trīs Baltijas valstu lielo uzņēmumu aptauju, noskaidrojot finanšu direktoru prognozes par uzņēmējdarbības vidi, būtiskākajiem izaicinājumiem un attīstības plāniem šajos sarežģītajos ekonomiskajos apstākļos. Par būtiskākajiem pētījuma secinājumiem šorīt uz sarunu mums pievienojas SEB Bankas valdes priekšsēdētāja Ieva Tetere. Labrīt. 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 Tad mēģināsim pašķitināt to, par to, kāds tad ir tas noskaņojums Baltijas uzņēmēju vidū, uzņēmējdarbības vidē, vai mikroklimats ir piesardzīgs, optimistisks, varbūt citādāk raksturojums. Labrīt un paldies par jautājumu. Kā jau jūs teicāt, tā ir aptauja visās trijās Baltijas valstīs. Un šoreiz piedalījās 255 uzņēmēji, lielie uzņēmēji. Un es laikam raksturotu to noskaņojumu vienā vārdā piesardzīgāks kā iepriekš. Un kas ir tie faktori, kas tad rada šo piesardzīgāku sajūtu uzņēmējiem? Nu, visi uzņēmēji saka, ka galvenie izaicinājumi pirmkārt ir ģeopolitika, otrkārt ir izejvielu cenas un trešais ir darbinieku izmaksas. Un, protams, ka tas viss ir saistīts. Bet man gribētos skatīties, ka tas noskaņojums patreiz ir piesardzīgāks un droši vien tādēļ, ka ir ļoti daudz nenoteiktības attiecībā tieši uz elektroenerģijas cenu. Vispār uz enerģijas cenu. Un, nu, tas mans skatījums būtu, ka ļoti grūti varbūt būs tie tuvākie divi ceturkšņi, un tad jau iespējams mēs būsim labākā skaidrībā un sapratnē, kādas būs enerģijas cenas, un tad droši vien, ka tas noskaņojums atkal mazliet mainīsies uz tādu pārliecinātāku. Jā, nu jāteic, piesardzīgāki noteikti mēs visi šobrīd jūtamies, bet ja mēs salīdzinām uzņēmu vadītājus Latviju, Lietuvu, Igauniju, kāda aina iezīmējas? Šoreiz man gribētos teikt, ka ir diezgan līdzīga aina, bet varbūt, ka varam izcelt to, ka Lietuvas uzņēmēji ir vēl piesardzīgāki. Lietuvas uzņēmēji prognozē lielāku peļņas samazinājumu, lielāku apgrozījumu kritumu. Un vēl varbūt atšķirības starp Lietuvu, Latviju un Igauniju ir tā, ka Latvijā un Igaunijā uzņēmēji ir gatavi vairāk investēt savā mājas tirgu, savukārt Lietuvas uzņēmēji saka, ka ir gatavāk investēt tieši eksporta tirgos. Nu, tad, protams, ir jautājums šajos nenoteiktības apstākļos, kas būtu labāk vai domāt par jaunu eksportu un uzņemties kādu risku vai varbūt stabilāk attīstīt to savu mājas tirgu. Jā, nu, lietuvieši ir arī nozīmīgi investori pie mums, varbūt investēs šeit pie mums vairāk. Jā, priekš viņiem arī Latvija, protams, ir eksporta tirgus. Jā, tas jau, protams, nenozīmē, ka nav arī izaicinājums. Jau minējāt, protams, kas tiek minēts šajā aptaujā ģeopolitiskās izejvielas darba spēks, bet kurš, nu, teiksim, karš, protams, spēlē būtisku lomu šajos faktoros, bet Latvijas valdība, pieņemsim, sniedz arī atbalstu uzņēmējiem. Kā uzņēmēji raugās uz to nākotni? Šobrīd, kā raugās uz šo atbalstu iespējām un cik tad tas veiksmīgi palīdzēs, teiksim, ja, nu, pārziemot? Es domāju, ka patreiz tā nenoteiktība ir ļoti liela, jo tas atbalsts ir svarīgs ne tikai uzņēmējiem, bet arī iedzīvotājiem. Un tas, nu, ir ļoti liela sasaiste starp iedzīvotājiem un uzņēmējiem. Manuprāt, uzņēmēji patreiz apzinās, ka atbalsta programmas ir. Tās ir paskaidrotas, izstāstītas un novērtētas ļoti pozitīvi. Bet neviens jau īsti nevar, nu, tā droši pateikt, kā tā enerģijas cena mainīsies tuvākajā laikā un cik varbūt arī ne tikai cena, bet arī pieejamības jautājums. Ja? Un tā ir tā lielākā neskaidrība tieši šai tuvākajai ziemai. Tāds vecs labs teiciens, vēst katra krīze ir arī iespēja, bet nu, šī ir tāda ļoti citādāka krīze nekā iepriekšējās, ko mēs esam piedzīvojuši vai uzņēmēji saskata šeit vispār arī kādas iespējas. Es domāju, ka noteikti, jo ļoti daudzi uzņēmēji paredzēja, ka viņu jomā, ja, viņu industrijā varētu arī pieaugt apgrozījums. Ir uzņēmēji, es gribētu teikt, ka šī varbūt izaicinošā krīze nebūs tāda ļoti homogēna. Ja, jo iepriekš krīzēs, kā jau jūs teicāt, ir bijis citādāk tādā ziņā, kad vienmēr ir bijis paredzēts, ka arī būs ļoti liela ietekme tieši uz kredītņēmējiem un arī uz kredīt institūcijām, kredītdevējiem, bankām. Šoreiz arī lielie uzņēmēji aptaujā teica, ka viņi jūt, ka viņu uzņēmumu finanšu stabilitāte ir ļoti laba, labāka kā iepriekš. Un arī tas, ko saka gan banku uzrauga, gan arī pašas bankas, kredītu kvalitāte bankās arī patreiz ir ļoti laba. Līdz ar to mēs esam ļoti sagatavojušies, varbūt uzaudzējuši tādus drošības spilvenus un kaut kādus
buferus, lai mēs šādā krīzē ietu stabilāki savās finanšu un naudas plūsmās. Jūs pieminējāt kredītus un skaidrs, ka katra krīze parasti arī mazina tieši kredīta aktivitāti. Tas ir savukārt sapīgi bankām parasti. Kāda šobrīd ir situācija ar kreditēšanu un ko tieši SEB banka sagaida tuvākajā laikā? Nu, tāpat kā mēs to uzņēmēju noskaņojumu raksturojām kā piesardzīgu, to noteikti mēs arī jūtam kreditēšanā. Protams, ka kreditēšanas pieprasījums kopumā mazliet ir piebremzējies, jo ir šī nenoteiktība. Var iezīmēt par cik lielu daļu? Es teiktu, ka apjomos nav izmaiņas, bet varbūt ir samazinājies skaits. Savukārt ir pieaudzis viena kredīta apjoms. Ja it īpaši, ja mēs domājam par mājokļu kreditēšanu, dārdzība ir darījusi savu dzīvokļu un māju cenas ir augstākas, līdz ar to aizņemšanās apjoms ir lielāks, bet skaits ir mazāks. Nu, es neteiktu, ka tā ir liela izmaiņa, bet mēs redzam, ka pakāpeniski, protams, piebremzēs šī aktivitāte. Kāpjot Euriboru likmēm, vai var sagaidīt, ka bankas varbūt savus procentus samazinās, lai kredīti tomēr palikt pieejamāk cilvēkiem, vai uz to būtu lieki cerēt šobrīd? Nu, redzēt, es domāju, ka Latvijai kopumā tas noskaņojums vai tā ietekme no procentu likmi kāpuma nav tik būtiska, kā varbūt ir citās valstīs un tepat arī pie mums kaimiņos Igaunijā. Kādēļ? Tādēļ, ka Latvijas gan iedzīvotāji, mājsaimniecības, gan arī uzņēmēji ir aizņēmušies daudz mazāk salīdzinoši pret mūsu koproduktu, pret to, ko mēs nopelnam, nekā mūsu kaimiņi un vēl jau vairāk nekā Eiropā. Tas mūsu aizņemšanās sloks ir ļoti mazs, līdz ar to tā procentu likmi ietekme patreiz uz ekonomiku būs diezgan neliela. Nu, bet jebkurā gadījumā, protams, ka ir cilvēki, kuriem jebkurš pieaugums ir arī diezgan sāpīgs izjūtam viņu ikdienas budžetā. Vai banka šobrīd ir izstrādājusi kādu, nu tā teikt, pēdiņās avārijas plānu, rīcības plānu, kā tā rīkosies, ja būs tie gadījumi, ka cilvēki tiešām vairs nespēja samaksāt kredītus, vai tur būs bez ierunu un bez kompromisu vienkārši īpašuma atņemšanas, piemēram? Nu, kā tas vienmēr. Ir pieredzēts. Kā vienmēr, mēs esam ļoti, ļoti atvērti un vienmēr aicinām savus aizņēmējus nākt un dot ziņu mums, ka ir problēma ļoti laicīgi, jo mēs esam gatavi gan iedot maksājumu brīvdienas, gan pārskatīt termiņus. Un kā es teicu, tā kā šis aizņemšanās sloks nav tik liels un tik būtisks, es sagaidu, ka mēs būsim gatavi iedot risinājumu katram, kuram būs problēmas, tādas īslaicīgas problēmas, tieši pārzīmot šo grūto un varbūt neskaidro ziemu. Jā, nu skaidrs, ka pēc aptaujas datiem tātad uzņēmē vidū dominē piesardzība, nenoteiktība, un skaidrs, ka ekonomika sagaida tāds sarežģīts posms. Tā pavisam īsta prognoze, ko prognozē ekonomisti, kad varētu būt vērojama ekonomikas stabilizēšanās? Es gribētu teikt, ka nākamā gada otrā puse noteikti būs stabilāka un jau var izaugsmas skatu nākotnē.